Skaistais brīdis, kad jebkurš muzikants sapņo par to, ko varētu izdarīt, lai pārējos muzikants nostādītu nērtā situācijā, jo šāda vieta nekad nav sarunāta. Mīļie draugi, iepazīstināta visu sastāvu, jūs iepazīstināja, jums tagad būs jāciet. Es jums iemācīšu to vienai rindiņai. Pirmā rindiņa ir mūs neņem karstā uguns. Mēģinām vēlreiz. Mūs neņem karstā uguns. Mūs neņem baltās smilts. Mūs neņem zaļā jūra. Nu, redz, ka jūs jau kaut kā esat iemācījušies. Tagad droši vien, ka būs jāmēģina nodziedāt vēlreiz visiem kopā. Pagaidām Filip paliec viens pats ar bungām. Mūs neņem karstā uguns, mūs neņem baltā smilts, mūs neņem zaļā jūra, jo mēs no kurša cilts. Palīdziet, neņem karstā uguns, mūs neņem baltā smilts, viskomā! Mūs neņem zaļā jūra, jo mēs no kurša cilts. Lai jums brīnišķīgs vakars!